Par Rīgas domes esošais sasaukums turpinās strādāt, ja izjūk esošā koalīcija, kuras partneru starpā ir samilzušas nesaskaņas. Atbildu šo jautājumu noteikti interesētu daudzus, taču pagaidām trīs no līdzinājiem četriem koalīcijas partneriem ir gatavi īstenot sarunas par jaunu koalīciju esošajā domē. Viens no šiem partneriem līdzās Nacionālajai apvienībai Latvijas reģiona apvienība un arī blokam KOTS Rīgai ir jaunā vienotība, kuru pārstāvošo Rīgas vicmēru Vilni Ķirs esam sazvanījuši. Labrīt! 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 Sakiet lūdzu to kopējo situācijas raksturojumu iedodiet. Kāda tad tā ir Rīgas domē pašlaik? Un vai var teikt, ka jaunā vienotība ir tā, kas ir radījusi šo šķelšanos? Nē, nu pavisam noteikti šo visu situāciju, šo politisko krīzi ir ievērījuši progresīvi ar savām darbībām. Un tas, ko mēs šobrīd esam vienojušies gan ar Nacionālo apvienību, reģionu apvienību un KOTS Rīgai, tad mūsu vakardien bija sarunas ar progresīviem. Mēs no viņiem gaidām šodien rītdien trīs lietas. Pirmkārt, lai viņi tātad nestāvētu ceļā šai neatkarīgai objektīvai izmeklēšanai. Otrkārt, lai viņi atsauktu faktiski pēdējās dienās šīs melīgās, nepatiesās Rīgas reputāciju graujošās ziņas. Un treškārt, viņiem kā lielākajai frakcijai ir jānāk ar savu redzējumu, kā tad turpmāk strādāsim, pēc skaitā, kurš būs nākamais Rīgas mērs viņuprāt. Tad tam būtu jānāk no progresīvo puses, kā tādām vismaz ziņojumam, es saprotu jums, ja? Nu, neviens jau no atcēles, ka viņi ir lielākā Rīgas domas frakcija, un ņemot vairāk, ka viņi šo krīzi radījuši brīdī, kad īstenībā pilsētā ir tik daudz darāmā. Tas, manuprāt, nav tiesko atbildīgi, bet jā, tad mēs gaidām līdz rītdienai no viņiem atbildes uz šiem jautājumiem. Jā, divi pirmie jautājumi atgādināšu skatītājiem, ko jūs minējāt, tātad nestāvēt pret šo te izmeklēšanu un arī atsaukt pēc jūsu teiktā melīgās ziņas, kas tiek izplatīts, ja tas netiek izdarīts līdz rītdienai, kā jūs sakat, kāds ir tālākais darbības scenārijs? Es domāju, pagaidīsim līdz rītdienai, dosim kolēģiem laiku pārdomu, neizdarīsim, tā teikt, lieku spiedienu uz viņiem. Es tomēr gribētu cerēt, ka kad veselais saprāts uzvarēs un kolēģi sāks uzvesties, jau tomēr. Bet es pieļauju, ka tomēr ir kaut kādas plānu B, C un D apspriešanas joprojām, vai arī jūs pats sevi redzat kā Rīgas mēru iespējamajā situācijā, ja tad ar progresīviem nekāda veida attiecības netiek sakārtot? Nesteiksim, es notikumēju pa priekšu. Es zinu, ka te ir izskanējis bezmazvai, ka ir jau gatava koalīcija. Es varu droši apgalvot, ka nekāda šāda koalīcija nav sagatavot. Vismaz es tādās sarunās neesmu piedalījies. Šī ir nākusi diezgan kā negaidīta ziņa vakardien. Tā kā līdz ar to tādi A, B, C vai citi varianti nav katrā ziņā izstrādāt jau priekšlaicīgi. Bet, skaidrs, ja tīri reķinot matemātiski, tad bez progresīvajiem jau koalīcija īsti neizveidot, vai ne? Manuprāt, tomēr šīm te četrām valstīs domājušām partijām, kuras pēc sasaukuma sākuma arī sāka strādāt kopā, būtu tomēr labākais koalīcijas modelis un nevajadzētu pat iet pie nākamiem. Bet šis ir atkarīgs tiešām no mūsu progresīvo kolēģiem, vai viņi ir gatavi vispār strādāt, jo pēdējās dienās viņi vairāk demonstrē tādu, nezinu, kā to saukt, destrukciju vairāk, bet tomēr dosim laiku varbūt nomierināties un sākt domāt tomēr valstiski un pilsētas labā. Pēdējā līdz īsi, tā kā mēs zinām, ka šīs procesas, vismaz valsts līmenī par koalīcijas paplašanāšanu, diezgan ieilgst, nezinu, kā būs domē, vai tikmēr Rīgas attīstības jautājumi netiek kavēti. Proti, kā jūs saredzat Rīgas pārmaiņu un izaugsmas jautājumu turpināšanos efektīvi strādājot šādā situācijā? Pavisam noteikti tas iedragā arī Rīgas reputācija šobrīd ir dienas kārtībā. Aptuveni 700 miljoni investīcijas Rīgas satiksmes infrastruktūrā. Un skaidrs, ka no tiem, kas ir naudas devēji, Eiropas nauda, bankas un tā tālāk, viņiem, piemēram, šādi nepamatot ziņas par kaut kādu, korupcijas piesakšanu vai kaut ko tamlīdzīgu,
Protams, kraisa daudz dažādas jautājumas, tāpēc arī mūsu nosacījums ir, ka tiek atsaukt šīs ziņas, jo vienkārši ir bezatbildīgi brīdī, kad pārmet, kad, nezinu, tur asfaltam nav ieklāta apakškārta, kur ir skaidram gaišu, mēs vakardien esam uztaisījuši urbumus, un ir visos paraugos, ir redzams, ka ir šī apakškārta, jā, nu šie apgalvojumi piedošana nu, nebalstās uz neko, jo par tiem, ka ir pierādījumi pilnīgi pretējumi, un tas tiešām dara pāri pilsētā šādi nepamatot apgalvojumi. Nu, ko noteikti būtiskākais, lai šajos politiskajos strīdos pilsētas un pilsētas iedzīvotāji intereses tomēr patiešām būtu pāri visam un lai visi politiskie spēki to arī lieliski apzinātos. Paldies par sarunu šorīt. Paldies. Rīgas domas priekšstādātāja vietnieks Vilnis Ķirsis mums pie...